Re! Viss ēters ir te! Rīta panorāma šorīt sāks sižotu sēriju par vienkāršiem veselīgiem ēdieniem, ko ātri pagatavot karstās vasaras dienās, un kolēģis Uldis Birziņš tikās ar šefpavāru Raimondu Zommeru, kurš tūlīt parādīs, kā pagatavot gardu saldo smūtī. Pēdējos gados smūtī, kam tā arī nav īsti atrasts precīzi nosaukums latviešu valodā, visā pasaulē kļuvuši ļoti populāri. Kas īsti ir šie smūtī un kā tos pagatavot no Latvijā audzētiem augļiem un ogām, skatieties sižetā. Kas tad trijos vārdos ir īsti smūtijs? Tas nāk no Amerikas, un, nu, teiksim, ja mēs iztulkot, viņš būs tāds plūdens, plūdnis, nu, kaut kas biezs, bet arī pašā laikā vēl nedaudz līst vai plūst. Un, diemžēl, mums Latvijā vēl nav viņš tā kā nolatviskots, tāpēc mēs izmantojam šo te svešvārdu. Smūtī var pagatavot dažu minūšu laikā. Šefpavārs Raimonds Zommers kā saldā smūtī sastāvdaļas izvēlējies korintes, zemenes, ābolu, medu, rozīnas un auzu pārstas. Blendera krūze. Šī gadījumā tad vienkārši neko, vienkārši noņem zaļo zemeņu to apakšu nost. Un krūzē iekšā. Korintes. Lai būtu tas viss stumīgāks, teiksim, sāts sajūti, jo tad, kad ir kaut kāda ļoti vienkārša buļļons, tad vajag būt arī pievienot sviestu vai eļļu. Un šī gadījumā arī mums ir tikai ogas salikts, nu, mums būs nedaudz rozīnas, bet auzu pārslas, kas satur daudz vitamīnas un dos mums tādu tumsu sajūtu. Ja liekam divu sēdamkarotas auzu pārslas. Smūtijs sanāk brokastu vietā? Ne tikai. Mēs arī pusdienās un arī vakariņās. Tie, kas nēd pēc 6, tad droši to visu var... Īstenībā viņš jau arī neēdīs, viņš viņu izsūks. Liekam klāt rozīnas, arī 2 ēdamkarotes. Ābols. Tā pielikšu nedaudz medu. Ja gribu tādu bišķiņu saldenu. Ledu. Un varam izmantot šī gadījumā ir jogurts, bet tikpat labi tās var būt paniņas, tikpat labi tās var būt piens, tikpat labi tās varētu būt saldais krēms. Slēdzam iekšā blenderi. Smūtijs gatavs, vēss, kvalitatīvs, ļoti garšīgs. Un kas tad mums tur īsti bija, tad, lai mēs pagatavotu šīs 3 glāzes, mums ir puslitrs jogurta, kad kārtīgi sauja ar ledu, korintes, 1 sauja, 1 kārtīgi sauju zemeņu, rozīnes un auzu pārslas. Un katra pa 2 ēdamkarotēm. Un sanāk ļoti fantastisks un uzturīgi bagāts dzēriens, ko jums nobaudīt. Lai jauka diena! Uldis Birziņš, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.